Skaļ. Labrīt, kādam iespējams, ka labrīt, kādam noteikti labdien, un iespējams, ka tiem, kas ir braukuši no Kuldīra, Kuldīgas jau ir sajūta, ka tāda kārtīga pēcpusdiena un jau darba cēlēts nodzīvots, bet tieši tāpēc visiem esiet sveicināti Latvijas vokālo ansambļu konkursa pirmās kārtas koncertā Gulbenē. Lūdzu. Pirms mēs sākam sākt un atklājam brīnišķīgo dienas garumu koncertu, lūgums izslēgt mobīlajiem telefoniem skan. Šodien Gulbenes kultūras centru visas dienas garumā pieskandinās 21 senioru, sievu, vīru, jauktie un pusprofesionāli ansambļi. Koncerti kopumā Latvijā oktobrī un novembrī notika 9 vietās vai vēl notiek, un Gulbene ir noslēdzošā 9. Vieta, kur Latvijas vokālo ansambļu konkursa pirmā kārta noslēgsies. Un tieši tādēļ Gulbene ir tas gods un prieks uzņemt ansambļus gan drīz no visas Latvijas. Kuldīga, Cēsis, Sigulda, Alūksne, Valmiera, Madona, Smiltene, Limbaži, Ogre un, protams, mums pat ir arī ansambļi no Latvijas galvaspilsētas Rīgas. Jo, ja kādi apstākļi ansambļiem neļāva piedalīties sev tuvākās vietās, kad notika šie te konkursi, tad šodien Gulbene savā veidā ir viņu pēdējā iespēja dabūt ceļazīmi dalībai uz 2023. Gada dziesmu un dēju svētkiem. Jo tieši pēc visa šī te konkursa, kurš noslēdzas šeit Gulbenē šodien, žūrija atlasīs tos ansambļus, kuri varēs būt dziesmu un dēju svētku dalībnieki. Un es esmu pieminējis to vārdu žūriju, un lai kā arī žūrijas sekretārs vai projekta vadītāja teica, šī nav skate, un tā nav skate, tas ir konkurss, bet arī konkursiem, kā parasti mēs zinām, ir žūri. Un tādēļ es vēlos jūs iepazīstināt ar žūrijas locekļiem un darba grupu. Un tā, Mārīte Puriņa, Latvijas Nacionālā kultūras centra vokālo ansambļu nozares padomes priekšsēdētāja, Lielvārdes mūzikas un mākslas skolas direktore, vokālās grupas Anima Sola, mākslinieciskā vadītāja Mārīte Puriņa Lūdzu. Komponists un producents, vokālās grupas Framest mākslinieciskais vadītājs, 27. Vispārējo latviešu dziesmu un 17. Deju svētku vokālo ansambļu laikmetīgās mūzikas koncerta mākslinieciskais vadītājs Jānis Ķirsis. 27. Vispārējo latviešu dziesmu un 17. Deju svētku vokālo ansambļu garīgās mūzikas koncerta mākslinieciskā vadītāja, Ventspils mūzikas vidusskolas kora klases vadītāja un kora nošu planētas mākslinieciskā vadītāja un Ventspils kultūras centra sieviešu kora Venda un vokālā ansambļa Guntus mākslinieciskā vadītāja Rudīte Talberta. Sekretārs, kas visu piefiksēs, cerams, bezkļūdaini, bezemocionāli, tikai sausa objektīva vērtējums, Andrejs Rudzītis. Un projekta, jeb, teiksim, šī te konkursa koordinātore, Anna Rudzīte. Divās daļās. Pirmajā daļā uzstāsies senioru ansambļi un Kuldīgas novada ansambļi, kuri slimības dēļ nevarēja piedalīties sava novada rīkotajā koncertā. Savukārt pusē 4 sāksies otrā daļa, kur uzstāsies sievu, vīru, jauktie un pusprofesionālajā ansambļi. Katrs ansamblis gan pirmajā, gan otrajā koncerta daļā, neizmantoja nošu materiālu, izpildīs 3 dziesmas – latviešu tautas dziesmu unisonā, latviešu tautas dziesmas apdari un kā 3. Vai nu vēl vienu latviešu tautas dziesmas apdari vai kādu latviešu komponista oriģinālu dziesmu. Un tas liek nojaust un, nu pat jāsaka godīgi arī saprast,
ka šīs dienas garumā mēs varēsim baudīt latviskas, patriotiskas un dziedam līdzi noskaņas, kas tik ļoti atbilst novembra mēneša Latvijai, tik nozīmīgiem vēsturiskajiem un emocionālajiem kontekstam. Un tad es aicinu jebkuru gan klausītāju, gan arī dziedātājus baudīt, iedvesmoties no mūzikas, no vārdiem un enerģijas un spēka, ko dod dziesma. Un tā sākam!